Un tavs vecais tēvs Jonas, kurš ir Antons, nu, viņam droši vien šitāds karots bija, jo viņš bija strēlnieks, viņš bija visu Krieviju izstaigājis. Tas ir pareizāk sakot Jāņa. Tava vecā tēva tēvs, jā. Viņš visu tās krievu dziesmas dziedā, viņam varēna balss bija. Reku tā vienīgā sieviete tajā bildē Klāra Kalniņa. Vai cik smuka tas ir? Tur vēl pāris ir tālumā, bet priekšā viņi ir. Cik skaista omīte. Rēzeknes karantīnā. Tas tur pat tās, kur tikstās taisni pēc Jāņa mammas. Helēnas. Tur pat Rēzeknē, kur viņa dzīvoja, tas arī ir sapučēts. Šeit arī ir. Вот кулички. Mēs kārtības rūles satversmes sapulce, viņi notika ilgi. Veseli pavasari, es redzēju, tie datumi visiem likumiem tika pieņemti. Jā, nu vajadzētu izlasīt to kārtības rūli. Un vispār tā Republikas proklamācija bija dziļi mistiska. Meirovits, šitas vīrs, aizbrauc uz Angliju, aizgāja pie kaut kāda prāngļa, 20 minūtes viņu pārunāja, un tad proklamēja Latvijas Republiku, ļoti mistiski. Tad, nu, pareizāk sakot, Anglija atzina Latvijas Republiku, jo, starptautiskā mērogā, kā neatkarīga valsts. Iedomājies, tu aizbrauc uz Angliju, 20 minūtes kaut kur aizēja, parunājies. Tā drusku nenopietni, maigi izsakoties. Tur acīm redzot, bija jau plāns sen izveidots. Tas viss tika kopā salikts vienā puzlī.
Liels pasaules pārveides plāns. Kaut kā te neizskatās, tā bilde neizskatās rītīgi pareizi. Kaut kā tās ēnas viņiem nekrīt pareizi. Es tās, ka tie mūļi būtu salīmēti. Tas ir 14. Latgales progresīvās zemnieku apvienības otrais kongress. 34. Garšs. Saimes locekļa apliecība. Antons, ne? Kur? Saimes loceklis. Antons Cenis. Glīts vīrs. Divdesmit otrais gads. Skaisti. Vēlēšana. Lapas. Un rekuja prezidenti. Čakste. Es esmu lisasīs viņu grāmatu. Valsts prezidents Gustavs Zemgals. Vai cikot, šī tas ir tas? Gads un čakti bija. Pieci. Un kviesis. No 30. Līdz 36. Gadam. Un mans uztaisīto savu apvērsumu. Nu jā. Kas tas ir vēl simboli? Jā. Zināt, kā tie ir radušies kārtīgi un patiesi, zināt.